Let's take a few minutes to settle. Veltīsim dažas minūtes, lai nomierinātos. And again, you start with the posture. Atkal tāpat kā no rīta sākam ar to, ka ieņemam ērtu ķermeņa pozu. Straighten the back. Ar taisnu muguru. And if you like, you can close your eyes. Ja jums ir ērtāk, varat pievērt acis. And you check in how you are. Un pārbaudiet, kā jūs pat labam jūtaties. And then gently you bring your attention to the breath. Un maigi uzmanīgi pievērsiet uzmanību savai elpai. And returning to the breath when you notice that you get carried away. Un tad, kad jūs pamanāt, ka vai domas vai kas cits ir jūsu uzmanību novērst no elpas, atgrieziet to atpakaļ. Then we can appreciate how fortunate we are that we are here this moment. Tagad mēs varētu novērtēt, cik veiksmīgi mēs esam, kā mums ir paveicies, ka mēs esam šeit tieši tagad. How fortunate we are that we have the opportunity to explore how to find a place of peace. Kā mums ir paveicies, ka mums ir iespēja izpētīt, noskaidrot, kā atrast tādu vietu, kurā ir miers. And how to cultivate the potential of love we all have. Un kā kultivēt sevī to mīlestības potenciālu, kurš mums visiem
ir. This morning we talked about how in the practice of taking refuge that there's 3 levels. No rīt mēs runājam par to, ka patvērumu pieņemšanas praksē pastāv 3 līmeņi. And in the first level you are concerned about your future. Atrodoties pirmajā līmenī, mēs rūpējamies par to, kas ar mani būs nākotnē. And you start to understand that your future depends on how you act. Un mēs sākam pakāpeniski saprast, ka mana nākotne, kas ar mani notiks nākotnē, ir atkarīgi no tā, kā es rīkojos. So you take refuge into being a decent person. Un tad var teikt, ka es pieņemu patvērumu, lai es būtu labs, kārtīgs cilvēks. Then in the second level you cultivate the longing to be free. Savukārt otrajā līmenī mēs kultivējam sevi vēlēšanos būt brīviem. And you take refuge in the practices which help you to free yourself from the bondage. Un tad mēs meklējam un veicam prakses, kuras var atbrīvot mūs no bažām. And then in the third level of taking refuge, you actually you change your attitude from being concerned about yourself to being concerned about others. Un trešajā līmenī, kad mēs pieņemam patvērumu, mēs mainām šo virzību no tā, līdz šim mēs bijām norūpējušies paši par sevi, bet šajā līmenī mēs jau esam norūpējušies par citiem. So what you dread on that level is, you dread your inability to be of help. Un ar ko mēs tā kā tajā līmenī baidāmies vai nevēlamies piedzīvot, un precīzāk izsakoties, lai nav tā, ka mēs nebūtu spējīgi palīdzēt citiem. So you want to overcome your doubts or your confusion or your insecurity in terms of what is the best thing to do, what is the best thing to say in this moment to the other person. Un mēs vēlamies būt spējīgi pārvarēt savu šaubu, savu nedrošību, lai spētu atrast vislabāko, ko varētu pateikt kādam cilvēkam tieši šajā brīdī, vai izvēlēties vispiemērotāko rīcību kādā konkrētā brīdī, lai kādam citam palīdzētu. So the motivation of your practice is compassion. Un tad mūsu prakses motivācija būs līdzjūtība. And you take refuge into the practices which help you to overcome this ignorance
and here the ignorance of not knowing what is the best to do in this situation. Un šajā līmenī mēs pieņemam patvērumu pie tādām praksēm, kuras cenšas mūs atbrīvot no neziņas, no tādas neziņas, kā nezināt, kā rīkoties konkrētā situācijā. And according to the Buddhist teachings, we all have that intelligence of knowing what's the best thing to do. Un saskaņā ar budismu mācībām mūsos visos ir šī iekšējā gudrība, kura zina, kas ir labākais, ko mēs varam darīt šajā brīdī. It's part of our Buddha nature. Tā ir daļa no mūsu Budas dabas. So on the third level, you strengthen your compassion. Trešajā līmenī mēs nostiprinām savu līdzjūtību. And you free yourself from the obscurations which prevents you from being in contact with that intelligence in you. Un mēs atbrīvojam sevi no dažādiem šķēršļiem, aptumšojumiem, kas neļauj šai mūsu gudrībai izpausties. So you want to awaken to the potential inside of you, not only for yourself, but mainly because you can't stand the suffering around you. Mēs vēlamies pilnībā, lai šis mūsu potenciāls, kas mūsos ir, pilnībā atklātos pie tam ne tikai manā pašā labā, bet lai tas būtu noderīgs visām būtnēm, kuras cieši, kas ir ap mani. So in the first two levels, the main concern is about yourself. Pirmajos divos līmeņos tas galvenās rūpes ir par sevi pašu. And in the third level, your refuge is an expression of your compassion. Un trešajā līmenī jūsu patvērums ir jūsu līdzjūtības izpausme. It's a bit like a mother who has a child which is very sick. Te var minēt tādu salīdzinājumu ar māti, kurai ir bērns, kurš ir slims. But there is a medication for that sickness. Bet šai konkrētai bērnu slimībai ir piemērotas zāles. But for that, the mother needs to travel very far and actually learn how to make that medication by herself. Bet, lai tiktu pie šīm zālēm, mātei ir ļoti tālu jāceļo, lai viņa tās dabūtu un pie tam, lai viņa pati iemācītos tās sagatavot. So imagine the power of this mother traveling and going to that place. Un iztēloties, kāds spēks, kāda enerģija ir šai mātei, kura tagad ir gatava ceļot, doties ļoti tālā ceļā, lai tiktu pie šīm zālēm, kas vajadzīgs bērnam. She will be more focused and more willing to go through hardships because she is doing it for a child. Viņa būs koncentrētāka, fokusētāka, gatava iziet cauri dažādām grūtībām tieši tādēļ, kad viņa to nedara savā, bet savu bērnu labā. She might be even more focused and willing to go through hardship she might be more focused and willing to go to hardship then it would be her sickness. Viņa pat ir fokusētāk un vēl vairāk vēlas palīdzēt savam bērnam nekā viņa būtu to darījis, ja tā būtu viņas pašas slimība. And then she would very closely listen to the teachings of this doctor. Un kad viņa būs pēc tālā ceļa sastapusi konkrētu ārstu, viņa ļoti uzmanīgi klausīsies tajās mācībās, ko viņš viņai sniegs. Really wanting to get it. Lai viņa tiešām maksimāli saprastu. And on the way home. Un pēc tam atceļā uz mājām. She does not stop at the movie theater. Viņa neapstājas pie pirmā kinoteātra.
oh, let's have some time off for some time. Ar domu, ka viņi tā kā ir nopelnījis kādu pauzīti, kaut kādu pārtraukumu no visām savām pūlēm. So she goes straight home. Viņa no šī tālā zemē sestatārs dodas taisnā ceļā atpakaļ uz mājām. This reminds me of a little story with Lama Zopa. Un tas man atgādina kādu nelielu stāstu par Lamu Zopu. While being on a teaching tour, came very close to the Grand Canyon. Viņš atrodoties mācību turnējā kaut kādā brīdī nonāca ļoti tuvu lielajam kanjonam Amerikā. And the people in the car said, "Oh, do you want to see the Great Canyon?" Un cilvēki, kas bija ieradušies pie viņa uz mācībām ar tādu ļoti entuziasmu, viņam jautāja, vai tu vēlies apskatīt lielo kaņonu? And Lama Zopa, for what? To look at a hole in the earth? Lama Zopa uz to atbildēja, bet kāda jēga ir skatīties vienkārši caurumā zemē? Or the attendant of Lama Zopa, Roger. Lama Zopas palīgs Rodžers. He became the attendant, I don't know, maybe 15 years ago or maybe longer. Viņš ir jau palīgs apmēram 15 gadus, varbūt pat ilgāk. And he said, since this day he became the attendant of Lama Zopa, he never had a break. Un Rodžers ir stāstījis, ka kopš tās reizes, ka viņš kļuva par Lama Zopas palīgu, viņam nekad nav bijis kaut kāds pārtraukums. You mean Roger didn't have a break or Lama Zopa? No, they didn't have a break. Tad nevienam no viņiem nav bijis nekāds pārtraukums. So Lama Zopa is tirelessly helping others. Lama Zopa neslāpstoši bez pārtraukuma palīdz citiem. And then recently, Roger told Lama Zopa that he needs a holiday. Bet nesen Rodžers Lama Zopam pateica, ka viņam tomēr būtu vajadzīga kāda brīva diena. At first nothing happened. Sākumā nekas nenotika tuvākās vairākas dienas. But then one evening, bet tad kādu vakaru, it was in California, tas bija Kalifornijā, close to the beach, netālu no pludmales. Lama Zopa exclaimed, Roger needs his holiday. In public, yes? I don't know. Un Lama Zopa paziņoja, Rodžeram pienākas viņa brīvdiena. So they went to the beach. Un tad viņi devās uz pludmali. In the dark. Tumsā. For half an hour. Pavadīja tur apmēram pusstundu. And then after, Lama Zopa said, un pēc tam Lama Zopa teica, this was your holiday. Tā bija tava brīvdiena. And it is, of course, almost impossible to imagine that there are people whose only concern is the benefit of others. Protams, ir diezgan grūti iztēloties, ka vispār ir tādi cilvēki, kur vienīgā doma, vienīgās rūpes ir par to, kā palīdzēt citiem. And that it does not come from a neurotic, unhealthy need. Un tas nenāk no kaut kādas neirotiskas, neveselīgas nepieciešamības, vajadzības. Because often when we help others, then it's because we want to have something back, or we want to appear in a certain way, or we actually have a lack in us. So to imagine that there's people who come from a really healthy place, that might be difficult. Jo tad, kad mēs kādam palīdzam, ļoti bieži ir tā, ka mēs gribam, lai mūs kaut ko dabūt atpakaļ, vai kaut ko dabūt atpakaļ, ja mēs vēlamies labi izskatīties vai vēl kādu citu iemeslu, bet
izrādās ir arī tādi cilvēki, kuriem šādu domu vispār nav, un viņi patiešām domā tikai par citiem. And as you know, I've always emphasized the importance of self-compassion and self-acceptance. Kā jūs zināt, es vienmēr esmu uzsvēris, akcentējis arī līdzjūtību pašam pret sevi un sevis pieņemšanu. And that is because it's necessary to heal that wound in us. Jo mums ir ļoti būtiski sadziedēt to iekšējo rētu sevi. So that when we help others, it comes from a healthy and good place. Lai tad, kad mēs palīdzam citiem, lai tas nāk no veselīgas, lai tā attieksme būtu veselīga un piemērota. But still we can also be inspired by someone like Lama Zopa. Bet vienalga mēs varam būt iedvesmoti no tādiem cilvēkiem kā Lama Zopa. And kind of push a little bit on our limit. Un vienkārši šādi piemēri varbūt mums var palīdzēt mazliet pavirzīt tālāk tās mūsu iepriekš noteiktās robežas, uz ko mēs esam spējīgi. While we still accept our limitations. Tā pašā laikā apzinoties savus ierobežojumus. Those people who try to keep up with Lama Zopa, they burn out. Tie cilvēki, kuri tā kā vēlas līdzināties Lamam Zopam, burtiski rīkoties tieši tādā pašā veidā, kā viņš, viņi ļoti ātri izdara. Except Roger. Izņemot Rogeru. Who just says the first 12 years were difficult. First 12, yes? First 12 years. Kurš ir izteicies, ka pirmie 12 gadi bija pagrūti. So are there any questions? Vai ir kādi jautājumi? About what I've said or yesterday, something which I would like to bring up. Vai par to, ko es šodien teicu, vai varbūt vakar, vai kontekstā ar šodien vakar pārunātiem lietām? Kā var izšķirt veselīgi vai neveselīgi tā vēle palīdzēt citiem, jo tur skoties pēc tā neirotiskā kaut kāda, kā tad ir, teiksim, mēs pats var sevi izšķirt, vai man tas ir neirotiski vai neneirotiski. But how to distinguish is my wish to help somebody, other people, is healthy or unhealthy? Isn't neurotic? So maybe we can see other people when we're wishing in neurotic way, but maybe for us to see ourselves is not so easy. Yeah, that's true. It's not easy. But how to distinguish? So part of it is that you cultivate more self-awareness. Daļa no tā, lai mēs būtu spējīgi izšķirt, ka mēs attīstam sevi, kultivējam pašapzināšanos. So you are more in tune with what is happening inside of you. Mēs esam paši noskaņojušies lielākā mērā uz to, kas manī notiek. So you notice if there's some contraction, some need, some expectations. Mēs cenšamies pamanīt, kad mūsos ir kaut kas savilkts, kad ir kaut kādas gaidas, kaut kā it kā trūkst. And you also notice the joy and the liberation which comes from when you genuinely give. Un mēs pamanām arī to prieku, to ļoti patīk laimīgo sajūtu, kad mēs no viss sirds, kad mēs patiesi kaut ko dodam un dalamies. So if you
if you come from a good place, then working for others and helping others actually gives you energy. Un ja tas punkts, no kura mēs, tas atskaites punkts ir, tas iekšējais punkts ir kaut kādā līdzsvarā, tad palīdzēšana citiem mums vēl dod papildus enerģiju. It's called joyous effort. To sauc par priekpilnām pūlēm. One of the 6 perfections. Tā ir viena no 6 pilnveidošanām. And it's something you can notice. Tas ir kaut kas tāds, ko mēs varam piefiksēt, pamanīt. Maybe some people would call it they are in flow. Varbūt būs cilvēki, kas teiks, ka viņi atrodas don't think we have jā, ka viņi atrodas plūsmā, bet, startautiski tas vārds tiek lietots kā flow, vajadzot. Tas nav varbūt ikdienas stāvoklis, bet, tāds stāvoklis, kurā viss tā kā notiek bez īpaši piepēļ. Then it helps to be married. Un, principā, kā tāds papildus aspekts, kas palīdz, ir, ja jūs esat precēti. Because then you have someone who can give you honest feedback. Jo tad ir kāds, kurš var jums dot godīgu atgriezenisko saiti. I remember one of the things my wife said to me quite in the beginning. Es atceros vienu no lietām, ko sieva man pateica, tas bija faktiski mūsu attiecību sākumā. She said to me, "You really like it when people lick your ass." Šķiet, ka tev ļoti patīk, kad cilvēki tev laiž pakaļ. Nobody would dare to say that to the man. And neviens cits nekad man to nebūtu pateicis. And it's something you might not see in yourself. Un kaut ko tādu sevi pilnīgi var nepamanīt. So that is an example how it's important to have really good friends or good people who can give you that kind of feedback. Un ir labi, ja pie jums ir tiešām tuvi draugi, kuri var jums iedot šo atgriezenisko saiti. And who do it in a loving way. Pie tām darīt to mīlošā veidā. So I was very happy about that. Es biju ļoti priecīgs, laimīgs par šo atgriezenisko saiti. After an hour. Bet pagāja stunda. Pirms tam es nebiju laimīgs. Then one natural feedback source we have is our dreams. Vēl viens pilnīgi dabisks atgriezeniskās saites veids ir mūsu sapni. So it's our dreams which every night bring us the information of things we don't want to see or things we haven't been aware of. Un tie katru nakti mums dod vēst par kaut kādām lietām, kuras mēs neesam gribējuši saskatīt vai kuras mēs vispār neapzināmies. Traditionally, you might have a teacher very close to you who would give you that kind of feedback. Tradicionāli varbūt tā, ka jums ir skolotājs, kas ir jums turpat blakus, kurš var jums dot šo atgriezenisko saiti. So the teacher would somehow just show you that you are pretending with your helping face. Un skolotājs vienkārši var jums norādīt uz to, ka jūs ar savu palīdzības ar seju, kur pauž sevī vēlēšanos palīdzēt, ka jūs patiesībā izliekaties.
maybe through words or maybe through actions. Un viņš to var izdarīt gan ar vārdu, gan ar darbību palīdzību. Lama Zopa is very good in that, in really pushing his students, pushing until they realize. Un Lama Zopa šai ziņā ir ļoti prasmīgs, jo viņš tiešām, kā teikt, izdara zināmu spiedienu uz saviem mācekļiem, kamēr viņi saprot to vēstījumu. But our dreams partly can have that function. Bet mūsu sapņi kaut kādā mērā arī var veikt, izpildīt šo funkciju. What we are talking about here is called shadow work. Tas, par ko mēs pašlaik runājam, to sauc par darbu ar ēnu. So shadow work is getting to know those motivations and those aspects of yourself which you are afraid to see. Lai mēs būtu spējīgi saskatīt tos aspektus sevī, tās motivācijas, kuras mēs baidamies ieraudzīt. And this is a good example how you can't just meditate you through the path. Tas ir labs piemērs, kurš norāda uz to, ka, lai tālāk virzītos pa ceļu, nepietiek ar to, ka mēs tikai un vienīgi meditēsim. You can't figure yourself out alone on the cushion. Mēs nespējam tikt pilnībā skaidrībā ar sevi, ja mēs to darām vienatnē uz spilveni. So relationship is really necessary. Attiecības ar citiem ir vienkārši nepieciešams. There is also the information we get from our judgment towards other people. Mēs gūstam informāciju arī no tā, kā mēs vērtējam vai reizēm kritizējam citu cilvēkus. So if you feel yourself surrounded by people who seem to have who seem to lack the genuine kindness, Ja mums ir šī sajūta, ka ar mums ir cilvēki, kuros nav patiesas laipnības, that might say something about yourself. tad šāda sajūta vai šāda attieksme var liecināt kaut ko arī par mums pašiem. And I still say it's difficult. It's not easy to. It's a long process of getting to know what your motivations is, and it shouldn't prevent you to help anyway. Un es varu tikai atkārtot, ko agrāk esmu teicis, ka tas nav nekas viegls un vienkāršs. Un tas nav viegli vienmēr saprast, kāda ir mana motivācija, bet tādēļ tas nebūtu nenozīmē, ka mums vajadzētu pārstāt censties palīdzēt. So if I'm a patient in a hospital, Ja, piemēram, es esmu pacients slimnīcā, I'm happy about every neurotic nurse. es esmu priecīgs par jebkuru neirotisku medmāsu. But I also wish that I wish for that nurse that while she is doing her job, that she also cultivates the necessary self-compassion and self-kindness, so to slowly overcome the neurotic aspects. Bet es, protams, te pašā laikā vēlos, lai viņa spētu lielākā mērā apzināties sevi un būt spējīga pārvarēt šo neirotisko attieksmi pati sevi.
It's like Lama Yeshe says, don't wait until you're enlightened before you help others. Kā Lama Yeshe ir teicis, negaidiet, kamēr jūs sasniegtiet apgaismību un lai tad palīdzētu citiem. I think for many of us, to work with a psychotherapist is really helpful to increase your self-awareness. Man šķiet, ka daudziem no mums ir vērts apmeklēt kādreiz arī psihoterapeitu, lai palielinātu savu spēju pašam sev apzināties. Just to get to know yourself better. Vienkārši, lai iepazītu sev labāk. Psihoterapeiti dažādi. Kā viņš vērtē, kuras skolas beigās liederīgas? He says there are different kind of psychotherapists. Maybe there are some schools which you, consider better or how to choose. There are so many different kinds of these psychotherapy schools. Yeah, I think it's more a matter of the person. Es domāju, ka galvenais tur ir pat ne skola, bet konkrētais cilvēks. And at least in Denmark or in Germany, the more experienced therapists, they all have more education than one. Vismaz nezinu kā šeit, bet Dānijā un Vācijā pieredzējuši psihoterapeiti parasti viņiem nav tikai viena veida izglītība, bet vairākas. But of course, if through therapy you want to get to know yourself better, then like a purely behavioral therapy wouldn't make sense. Bet, ja jūs gribat sevi iepazīt labāk, tad tikai ar teiksim, psihoterapeitu apmeklējumu ar to vien nepietiek. Nē, behavioral Sorry. Paldies. I not catched what you meant. Thank you. Because then it's just about changing your behavior, not getting to know yourself better. Jo tas var palīdzēt jums vienkārši izmainīt jūsu uzvedības modeļus, bet tas nepalīdzēs jums pašam labāk sevi iepazīt. And since I appreciate dreams really as a source for information, I would prefer to work with a therapist who is body-oriented and who also includes dreams. Un tā kā es tiešām augstu vērtēju sapņu nozīmi, lai mēs izprastu sevi dziļāk, tad es personīgi dotu priekšroku kādam terapeitam, kurš ir orientēts uz to, kurš strādā arī ar cilvēku ķermeni un kurš arī strādā ar sapņiem. Because getting to know your motivations needs to come with feeling them in your body. Jo, lai mēs tiešām saprastu tās mūsu īstās motivācijas, mums ir jānonāk pie tām sajūtām, kāds ir mūsu ķermenī. Like if you do something, you help someone and you have an expectation of wanting to have something back, that contraction is something which shows in your body. Ja mēs kādam palīdzam, bet to daram ar kaut kādu nolūku, kad es vēlos no šī cilvēka, kad mēs palīdzam kaut ko atpakaļ, tad mūsu ķermenī ir kaut kas tur savēlkās. It's like a little hungry ghost inside of you. Tu varētu salīdzināt ar tādu mazu izsalkušo garu, kurš atrodas manī pašam. That's what a hungry ghost is. Tas ir tas, kas ir izsalkušais gars.
And if an action comes from a sense of abundance, I think you say, Yeah. like, When you have, fullness, jā. then that also shows in your body. Un ja tā darbība, kuru jūs veicat, nāk no tā, kad ir kaut, tu esi pilns ar visu, kas tev vajadzīgs, tas arī parādās tavā ķermenī. So self-awareness is not thinking about yourself, Pašapzināšanās nenozīmē domāt par sevi, but also it's about getting to know yourself in terms of how your emotions, how your motivations manifest in your whole body, in your whole being. bet tas nozīmē arī to, kā būt spējīgam novērot, pamanīt, kā mans motivācijas, kā mans emocijas izpaužas manā ķermenī, visā manā būtībā. So I would want to work with a therapist who is aware of that. Un es, ja es izdomātu iet pie psihoterapeita, tad es meklētu tādu, kurš spēj strādāt ar šīm nu pat minētām lietām. And who is so much aware of what is happening in his body, Un kurš apzinās arī to, kas notiek viņa paša ķermenī. that he might even pick something up which I'm not aware of yet in me. Kā viņš spēj ieraudzīt, pamanīt kaut ko tādu, ko es pats sevī neesmu piefiksējis. Like my wife does. Kā piemēram, mana sieva to spēja. You married her because she was a therapist? It's cheaper. Yeah, it's cheaper. I have supervision every day. Free supervision. I have a question Yes. about helping others. Yeah. Sometimes when someone asks for your help, you are so much in helping him, but I know sometimes it takes so much energy and you Yeah. feel you're exhausted. And Yeah. Yeah. That's it's not a healthy helping, right. I think. Yes. Yeah. Reizēm ir tā, kad cilvēks vērš pie manis pēc palīdzības, un es palīdzu, bet man pēc tam ir tāda kā iztukšotības sajūta. Nu, tas, laikam, taču ir kaut kas nepārāk veselīgs. So that is exactly what I mean. Tas ir tas, ko es domāju, jā. Maybe it's So a now, problem. if you would work with that, with someone who could ask good questions, Ja tu varētu strādāt ar kādu, kurš spēj uzdot labus jautājumus, really asking you how do you feel when you do it, kurš jautātu, kā tu jūties tad, kad tu dari to, was there actually like a resistance or a fear to say no, vai varbūt tevī bija kāda pretestība, ja bailes pateikt nē, and then this person would go with you also into, where do you know this from? This feeling. Yeah. So the person or the therapist Yeah. then would investigate where she knows this feeling from of not being able to say no. Jā, un tad tas, piemēram, terapeits, kur jūs apmeklējat, varētu mēģināt noskaidrot, no kurienes nāk šī sajūta, kā, piemēram, nespēja pateikt nē. And then you might discover, wow, this is a pattern. I also had that in my last relationship. Un tad varbūt jūs kaut kādā brīdī spējat apzināties, ka tur ir kaut kas tā kā atkārtojās, ir kaut kāds pattern, modelis, kaut kāda sakarība, kas ieradums, kas jau ir atkārtojies vairāk kārt, iespējams kādās manās agrākās attiecībās. And then, of course, you always end up in childhood. Un parasti viss beidzas mūsu bērnībā. Which in terms of self-awareness can be really sometimes very, very helpful. To come back to childhood. Yes, to understand where certain
things come from. Un attiecībā uz mūsu sevis apzināšanos ļoti bieži ir tā, ka ir vērts tā kā patīt to filmu atpakaļ uz savu bērnību, lai saprastu, kas tur notika, lai saprastu to savu pašējo stāvokli. So it could happen that you find out that actually right now you are in a place in your life where you rather need to learn to say no and to put borders. Un varbūt jūs tiekat skaidrībā, ka pieņemsim tagad šajā dzīves posmā jūs esat tādā situācijā, kad jums ir jāiemācās pateikt nē un novelk kaut kāds konkrēts robežas. And that is a danger in the traditional teachings where we hear that's wrong to think about yourself. Un šeit ir tās briesmas, kuras faktiski, ja mēs skatāmies mācības tīri to tradicionālā pasniegšanas veidā, kur faktiski tiek teikts, ka par sevi nevajag domāt. So it could be that someone whose job, job in terms of self-development is right now actually to learn to say no. Un varbūt, ja runa par sevis pašattīstību, varbūt, teiksim, jūsu vai vienalga kā cits cilvēku uzdevums kādā dzīves posmā ir iemācīties pateikt nē. But this person is afraid to do that. Bet tas cilvēks baidās to izdarīt. So then this person comes to a Buddhist center. Tad viņš atnāk uz budismu centru. And it hears this person hears, it's really good, you are almost enlightened when you don't say no. Un viņš dzird apmēram tādu, teiksim, skaidrojumu, ka tu jau esi gan arī sasniedz apgaismību, ja tu nespēji pateikt nē. Then something in that person is very happy. Un tad kāda daļa šajā cilvēkā ir ļoti laimīga. Because he or she does not need to confront his fear. Jo tad viņam vai viņai nav nepieciešama konfrontācija ar viņas vai viņa bailēm. This is called spiritual bypassing. Kā tulkojam bypassing? Apiešana. To sauc par garīgo apiešanu. So spiritual bypassing is that tendency to use spiritual teaching to bypass or to overjump necessary psychological development. Un tas ir tādos gadījumos, kad mēs izmantojam kādas garīgās mācības, lai apietu kaut kādas lietas, kur ir vajadzīga mūsu garīga attīstība. It's an interesting topic. Tā ir interesanta tēma. One of my teachers, Rob Priest is his name. Viens no maniem skolotājiem, viņa vārds ir Rob Priest. He's actually supervising me and my wife. Viņš ir tā kā veids manu un mans sievas supervīziju. So we have a session with him every week, every month. Mums ar viņu reizi mēnesī ir kopīga sesija. Because he is also married and has 2 children, and they also teach together. Viņš arī ir precējies, arī viņam ar sievu ir 2 bērni, un arī viņi, tāpat kā es dzīves biedri, arī viņi māca kopā. He's a student of Lama Yeshe and he's a Jungian therapist. Viņš ir Lama Yeshe skolnieks, un tā pašā laikā viņš kā psihoterapeits viņš seko Junga skolai. And he wrote a book about this, which is called The Wisdom of Imperfection. Un viņš ir sarakstījis grāmatu Imperfection, kā iztulkot. Nepilnības gudrība, ja? Jeb gudrība nebūtu pilnīga. He wrote another important book, which is called The Courage to Feel. Un vēl vienas nozīmīgas grāmatas nosaukums ir Drosme just. And a big part of that book is about
how we, with our neurotic relationship to our parents, can work with the meditation on the kindness of the mother. Un tad kā daļa šajā grāmatā ir veltīta tam, kā mēs ar savām neurotiskajām attiecībām, kādas mums ir bijušas ar vecākiem, varam strādāt, lai izjustu dziļāk manas mātes laipnību. Maybe some of you are aware of that meditation where you meditate on the kindness of the mother, what she has done for you, and it's supposed to open your heart. Iespējams, ka daļa no jums ir pazīstama ar šo meditāciju, kur mēs meditējam par to, cik mana māte ir bijusi pret mani laipna, un tās meditācijas mērķis ir atvērt mūsu sirdi. But if you think about your mother, you might see, wow, there's some work to do. Bet gadās arī tā, ka ja mēs domājam vai atceramies savu māti, tad mums liekas, jā, tur ir ko pastrādāt. Any more questions before I go to the general advice? Vēl kāds jautājums, pirms es pārēju pie nākamās sadaļas. Okay, so yesterday we talked about the possibility to take refuge in a formal way. Vakar mēs pārunājam par iespēju un ko tas nozīmē, ja patvērums tiek pieņemts formālā veidā. And that if you are doing that, that there's four categories of commitments. Un, ja tas tiek darīts, ka pastāv 4 apņemšanās, jeb solījumu 4 kategorijas. So the 3 things which are to be practiced and the 3 things which are to be avoided. Tātad 3 lietas, kas ir jāpraktizē, un 3 lietas, no kurām ir jāizvairās. Connected with the 3 jewels. Un tam ir saistība ar 3 dārgumiem. And then there's the practice of the 5 lay vows. Un tālāk mēs pieskārāmies par 5 laicīgi cilvēku solījumiem. And then there's the 4th category, which is called the general advice. Un tad ir 4. kategorija, ko varētu nosaukt par tādu vispārēju padomiem. Which has, depending on the teacher, between 4 and 6 points. Un šie padomi atkarībā no konkrētā skolotāja var būt no 4 līdz 6 punktiem. And the first one is, if you have taken refuge, you take upon yourself the commitment to continue to cultivate the relationship to your teacher and to the teachings. Pirmais punkts ir, ja jūs esat pieņems patvērumu, jūs turpināt uzturēt attiecības ar savu skolotāju un ar mācībām. To find teachers, spiritual teachers, which fit you is more difficult than to finding a wife. Atrast tādu garīgumu skolotāju, kurš jums tiešām ir piemērots, ir grūtāk nekā atrast sievu. So once you have made contact with teachers like that, you need to cultivate that relationship as if you are married and you want to cultivate the relationship to your wife. Ja jūs esat šādu garīgu skolotāju sastaps, jums ir jāturpina attīstīt attiecības ar šo skolotāju līdzīgi, kā tas ir, ja jūs esat precējies un jums jāturpina attīstīt attiecības ar savu dzīvesbiedru. To your husband. Pret sievu, jeb vīru. So in the Tibetan tradition, one way how that is being done is through the practice of Guru Yoga. Tibets tradīcijā viens veids, kā to var darīt, ir praktizējot guru jogu. And it's done by just coming back to the teachings, listening to videos, watching videos, listening to teachings. Un to var darīt no jauna vēl un vēl, klausoties mācības vai to ieraksts, skatoties video ar mācībām.
reading the books, lasot grāmatas. and having really daily moments of reconnecting. Un tādā veidā, lai burtiski ikdienu būtu kaut kādi mirkļi, kad mēs atkal no jauna sajūtam šo saistību ar garīgo skolotāju. So every day you reconnect with the teachings and the teachers. Mēs katru dienu no jauna atjaunojam saistību gan ar mācībām, gan ar skolotājiem. You have books around. Jums ir grāmatas, jums apkārt. You have the teachings on your iPhone. Jums ir mācības, piemēram, iPhone'ā. You have an altar, maybe with pictures. Varbūt jums ir altārs, uz kura ir šo skolotāju attēlu. You make sure to attend teachings and retreats. Jūs izmantojat iespēju apmeklēt mācības un retrītes, ko vajag šie skolotāji. So that is the first commitment. Tā ir pirmā apņemšanās. And it does not need to take much time. Un tam nav jābūt kaut kam tādam, kam noteikti būtu jāvēlta ļoti daudz laika. We all have the time, like for 20 minutes every day, to read something or to listen to a part of a teaching. Mēs katrs varam atrast dienā, teiksim, 20 minūtes, lai kaut ko paklausītos vai izlasītu kādu fragmentu no kādām mācībām. Or to do a prayer or Vai a visualization. vai noskaitīt kādas lūkšanas vai veikt kādu vizualizāciju. Then the second one is one takes the commitment to protect yourself from, how to say this without being rude, not rude, but maybe a good way to say it. You take the commitment to simplify your life. Varbūt pavisam vienkāršā veidā to var pateikt, mēs apņemamies padarīt savu dzīvi vienkāršāku. And just sitting down on the cushion is a gesture of that simplification. Kaut vai apsēšanās uz meditācijas pilvēm, tas ir savu veidā šīs vienkāršās attieksmes izpausme. Because when you sit down on the cushion, then you stop to switch something on, or you stop to entertain yourself. Jo tad jūs pārtaucat ieslēgt vai izslēgt dažādus sakaru līdzekļus, jūs pārstājat sevi izklaidēt. So you come back to a very simple way of being. Jūs atgriežaties pie ļoti vienkāršas esamības veida, which is not depending on consuming. Kurš nav atkarīgs no patērēšanas. And part of that vow to simplify your life is also not the part of the commitment to simplify your life is also to take as many vows as possible. Un viens no, pareizāk sakot, daļa no šīs apņemšanās vienkāršot tavu dzīvi ir pieņemt pēc iespējas vairāk solījumu. So at one point in our practice of the Dharma, we are supposed to become interested in also taking the Bodhisattva vows. Un kaut kādā mūsu dharmas praktizēšanas brīdī mums rasties interese un pieņemt arī bodhisattvas solījumus. And maybe it sounds then that life becomes more complicated. Un var izklausīties, kad pēc tam dzīve kļūst sarežģītāka. But the vows in Buddhism, they are meant to simplify your life. Bet šie solījumi ir paredzēti, lai vienkāršotu jūsu dzīvi. To protect you from that which is distracting you. Lai aizsargātu jūs no tā, kas novērš jūsu uzmanību. Then the third is the compassionate attitude towards everyone.
Trešais ir līdzjūtīga attieksme pret jebkuru, pret ikvienu. There's another Facebook quote from His Holiness. Ir vēl viens Facebook citāts no viņa svētības Dalai Lamas. Be kind whenever it is possible. Esi laipns, kad vien tas ir iespējams. It is always possible. Tas ir vienmēr iespējams. And I guess we all can come up with example where it is not possible. Droši vien katram no mums ir pieredze būt situācijās, ka tas nav iespējams. Or where it seems to be stupid. Vai kur tad tas šāda attieksme liekas muļķīgi. But it's definitely worth to contemplate this quote Bet ir vērts pārdomāt šo citātu. and to be inspired by people who kept on being non-violent and kind even in extreme challenge. Un iedvesmoties no cilvēkiem, kuri spēj būt laipni un nevardarbīgi arī tad, kad viņi saskarās ar ļoti ekstremāliem izaicinājumiem. And then the fourth, and that's the last one here in this, Un ceturtais un pēdējais is that you are supposed to take refuge and do prostrations and make offerings to the three jewels every day. ir, jums ir jāveic paklanīšanās un piedāvājumi trim dārgumiem katru dienu. So the easiest if you is if you have an altar at home, a picture. To ir vieglāk darīt, ja jums mājās ir kāds altārs vai kāds attēls, tēls. That every day you take a moment to bow Katru dienu jūs veltat kādu neilgu laiciņu, lai veiktu paklanīšanos, and you light a candle aizdegt sveci, or you put a flower, some Vai- incense, vai nolikt uz šī altāra kādu ziedu vai smaržkociņu. if you like more then you can do the water bowl offerings. Ja jūs vēlaties vēl kaut ko vairāk, jūs varat veikt ūdens bļodiņu piedāvājumu. And do that simple ritual every day. Ar šī vienkāršā rituāla, ko jūs veicat katru dienu palīdzību, You do exactly what it is said in the first point. Yep. That is, you continue to cultivate your relationship. jūs faktiski veicat to, kas tika minēts pirmajā punktā. Jūs kultivējat šīs te attiecības. And part of this fourth advice is also to make an offering. To make an offering when you eat. Un tad ir, sorry, I missed the beginning because I started to listen what's going on there. Can you please repeat? When you eat, then Yeah. you in the beginning you offer the food to the three gems. Un vēl viena lieta, pirms mēs uzsākam ēdienu reizi, mēs piedāvājam ēdienu, ko mēs ēdīsim, mēs piedāvājam to 3 dārgumu. So that's the general advice. Tie ir šie vispārējie ieteikumi, padomi. So let's have a short break, just 10 Tagad, minutes. And Neliela pārtraukuma 10 minūtes. then let's see if you have some questions we can discuss, and otherwise I will say a few words about self-compassion.
Tad pēc pārtraukuma paskatīsimies, varbūt būs vēl kādi jautājumi. Ja nē, tad es mazliet vēlos vēl runāt par līdzjūtību pret sevi.